kas ir tā emocija, kuru brauks mājās šos aptuveni 1000 kilometrus līdz Latvijai, un vai tas nebūs rūgtums? Noteikti, nē, milzīga pateicība par prieku, par kliekšanu, par emocijām, milzīga pateicība puišiem par to, kā viņi spēlē, cik ļoti viņi centās, cik ļoti viņi faktiski darīja vairāk nekā viņi varēja. Nē, nu rūgtums jebkurā gadījumā mums ir iekšā, jo tas uzstādītais mērķis, ko mēs gribējām, ceturdaļfināls netika izpildīts, un jebkuram sportistam droši vien nu, ir jāpārdzīvo un jāmeklē kļūdas sevī katrā no mums. Un paldies līdzjutējiem, kad dzinu uz priekšu, un es jau pēdējos 3-4 gadus saku bez mūsu līdzjutējiem, kas mums tic un atbalsta, tie sasniegumi vispār nebūtu. Un mēs mēdējās izsirīsim citreiz, bet mēs esam atbraukuši, kaut kas lido, mēs esam atbraukuši, lai reāli baudīt hokeju. Lai kā nospēlē, bet mēs esam par savu komandu no pirmās minūtes līdz pēdējās pēdējās minūtē. Tiešām pats labākais, kas šajā gadā ir man noticis. Un, Latvijā! Paldies sievai, kas pierunāja mani atbraukt. Un saņemties, pievienoties mūsu grupiņai, tas ir fantastiski. Paldies viņai. Un es gribēju pateikt milzīgi paldies komandai, puišiem, cīnījās tiešām kā lauvas un treneriem, menedžeriem. Bet pats galvenais, faniem, paldies jums par nobļautām balsīm, par kopā līdzjūšanu. Un bunciniekiem par tām tulznainām rokām, par sasvīdušajiem krekliem un nu, vispār cepuru nost malači mēs esam. Negāja viegli, mums bija grūta spēle, bet tas fakts, ka viņi mūs atbalstīja par spīti visam, man liekas, deva mums tiešām tādu spēku turpināt un līdz galam cīnīties par to ceturtdaļfinālu. Liels viņiem paldies par to. Liels jums paldies no sirds. Šitais atbalsts ir unikāls un mums tas ir vajadzīgs. Tiešām liels jums paldies un tiekamies augustā. Malači, tādi ir pēdējie saucieni šeit pie Ostravas arēnas, kad pavadīts Latvijas izlases autobuses jau tālāk uz viesnīcu. Mēs atvadumies un tiekamies jau Rīgā. Davids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Ostravas, Čehijā.